teiciens zelta vērtē radies līdz ar naudas rašanos. Tas ir saprotams, jo zeltu nevar nodrukāt kā naudu, un zelts vienmēr ir bijis un paliks stabila vērtība, gan grūtos, gan labos laikos. Šodien uzkrājumi zeltā iespējami vienkārši. Jebkuru daudzumu zelta var iegādāties mūsu veikalā, un tam tiek garantēta atpirkšanas cena saskaņā ar pasaules biržas cenām. Katram klientam individuāli palīdzam piemeklēt labākos risinājumus ieguldījumiem dārgmetālos. Ne tikai zelts, iespējami arī sudraba, platīna un palādija ieguldījumi. Kā lieliskas dāvanas ar nepārējošu vērtību būs sudraba monētas, kas veltītas dažādai tematikai. Noderēs arī dārgmetālu monētu un lietņu aksesuāri to uzglabāšanai. Ja nepieciešama nauda vai mājās uzkrājušās vecas rotas no zelta un sudraba vai maiturības priekšmeti, atnesiet tās mums, mēs tās nopirksim.